Rīga FC sāka sezonu, sāk savu kārtējo sezonu pret neikdienišķu pretinieku futbola skola Jelgava. Labi, jāmal atkal Soislo, atkal vārdu priekšā piespēles, sitiens seko un tver bumbu Raivo Stūriņš. Pirmais atvārījums virslīgas karjerā. Pēdējā trešdaļā vārtu priekšā. Diezgan labi nosaca zonas un tagad var kreiso malu izmantot Jelgavnieki doties uz priekšu. Labs skrējiens Maslova, Maslova sitiens atvāra Pūriņš. Virslīgas debjērāls Maslovs varēja atzīmēties ar gūtiem vārtiem un glāb savu komandu kapteinis Pūriņš. Nils Toms Pūriņš, epizodes varonis, 25 minūtes ir nospēlēts. Piespēles sotalkumā, Andurņāks. Tāpēc var arī pārsteigt ar kādu iestrādni. Centrējums sotlaukumā, bumba izdās vārtu priekšā, sities ar galvu, seko arī. Bet Soislo to savāc, vēl viens centrējums, Njāks, viņš sakrabāts kā lēcienā uzsist, nesanāk. Tālā sotlaukumā, tālā. Centrē sities ar galvu, garām. Raivis Andris Jurkovskis, nevis Rekže, bet labās malas aizsargs. Bija ieskrējis sodlaukumā un sita ar galvu. Vēl viens uzbrukums Rīga FC, Njāks sodlaukumā. Njāks gar vārtiem piespēle bīstama, kurš noslēgs Babēc, sit spēcīgi. Njāks atkal sodlaukumā, Rekže ar galvu, bumbus kār. Nāk pagrināt Černam Ordijas un Jurkovskis pārlektas glābi Jelgavnieks. Vēl viens mēģinājums un tagad gan ar vārti Babēc. Krvoja Babēc 52. minūtē izvirsa vadībā Rīga FC. Nospied ar pieredzi, ar spēku savus sanceņus rīdzinieki. Un Krvoja Babēc gūst komandas pirmos vārtus 2023. gada sezonā. Šogad ir cerība, ka tiks tālāk. Sitiens Rikošets te bijuši neliels, bet bumba pārliecinoši tver Stūriņš. Tādu pašu lēmu pieņem Vesikovs. Tālā, tālā sodlaukumā pats susit. Ne pirmo reizi redzam, ka tālā saņem bumbu flangā un virzās uz vidu. Tā, okay. 11 uz 11 formātā pārgājas uz FK Jelgavu, kas pietiekās visās Latvijas Eltas sadzinsībās un vai gandrīz visās. Ļoti tūl tas bija vārtu stabam Douglas Aureliju. To dabu Jelgavnieku uzbrucējs. Aureliju, Aureliju sit! Pa vidu un Stūriņš. Un viens no tiem tagad nāks laukumā. Sitiens atkal pa vidu Aureliju. Piec spēlētājs sieniņā, Soislo sit un detrāpā. Apakšanāts uzsist tālajā stūrī nedaudz garām. Mikails Soislo. Kāds var iekliekties, lai atcerētos tos laikus, kad FK Jelgava spēlē virslīgā. Piespēlē uz tuvo stabu un Rubenis! Vārti! Oskars Rubenis! 1-1, 68. minūtē! Izcils filigrāns trāpījums! 1999. gadā dzimušajam spēlētājam un Jelgava panāk neizšķirtu! Supermaiņu uztais Ervins Pērkons, tikko nācis laukumā Rubenis gūst vārtus. Otrā bumba Tastiens un precīzi stūrī Oskars Rubenis. Babītas kā audzēknis Oskars Rubenis, kurš arī daudz, kur ir pabīs. Piespēles sodlaukumā bīstami, bet garam vārtiem tālā. Mors tālā gais. Aureliju jau sodlaukumā, Aureliju tehniski, Aureliju piespēlu vārdu priekšā, sitiet Stūriņš, vēl viens moments, Aureliju krīt, bet sitienu neizpildā. Marko Dabro tagad ļoti augstu XG nepārvērš vārtu gūmā, tā teiktu mans kolēģis Edmunds Novickis, jo tur bija vārtu priekšā un Patīčuks. Grauds, Grauds sodlaukumā piespēl vīstami! Uldeviens sitiens un Stūrīti netrāpa Patīčuks! Vispirms Rubenis, pēc tam Patīčuks un Jelgava var izrazīties varību 82. minūtē. Njāks. Njāks flangā, Njāks centrē sodlaukumā. Atsatās Jelgavnieki, bumba pie Jurkovska. Jurkovskis sit spēcīgi pāri vārtiem. Rīga neizmantoja vēl viss maiņas. Spauz, bet piezvai arī to darījis atlikušajās sekundēs. Njāks skrien, sit Njāks garām vārtiem.
Tālā piespēle Rēkšas virzienā. Rēkšā pret Deklavu. Dabro tur arī. Tur arī ir Kolskis. Tur Kolskis gar vārtiem. Rēkšā! Rēkšā! Marko Rēkšā izrāv uzvaru Rīgasī! Iestumdiš bumbu vārtos ar spēku, ar gaļu, ar jaudu kaut kādā veidā. Un visi skrien laukumā gluži, kā Stipiš vispār aizskrien līdz pat pretējā laukuma malai. Gluži, ka viņš Latvijas kausu ir uzvarējis otro reizi Latvijā. Rīga FC 94. minūtē izrāv uzvaru par Jelgavo. Krītgards Emī, Jelgavnieku spēlētāji, Jelgavnieku puiši, kuri braši cīnījās visu spēli. Rīga FC pēdējās sekundēs izrāvjot uzvaru. Divkārtējie, ne, bet trīskārtējie Latvijas čempioni, protams, sāk virsīgas sezonu ar panākumu.